Re, viss ēters ir te! Novembris ir mēnesis, kad pastiprināta uzmanība pasaulē tiek pievērsta cukura diabetam un šīs slimības postošajām sekām, kuras lielā daļā gadījuma ir iespējams būtiski mazināt, lietojot medikamentus vai arī koriģējot savu dzīvesveidu. Šo pēcpusdienu interesanti ir aicināt uz Latvijas diabēta federācijas rīkoto Diabēta dienu 2022, kas norisināsies Sāgenskalna tirgu. Un plašāk par tur plānoto, kā arī par diabēta riskiem un par profilaksi. Vaicāsim endokrinoloģei Indrai Štelmanai. Labrīt! Labrīt visiem! Tā Diabēta federācija Latvijā droši vien to kopainu arī varēsit iezīmēt, kā jūs teiktu, vai pieaug cukurdiabēta pacientu skaits Latvijā, vai varbūt mazinās, varbūt ar priecīgām ziņām varat mūs iepriecināt? Gluži priecīgas ziņas es šorīt jums nevaru pateikt un nevienam, jo diabēta pacientu skaits gan pasaulē, gan arī Latvijā pieaug. Latvijā cukurdiabēta apzināto pacientu skaits jau ir tūdz 100 tūkstošiem, bet pēc eksperta viedokļa uz katru šis skaits varētu būt vismaz pa 30-40% lielāks, jo, diemžēl, cukurdiabēts ir tāda nemanāma, neredzāma, klusa slimība, viņa piezogas nemanot. Ilgu laiku var jau noritēt cilvēks būt slims, bet viņš par to nemaz nezina, tā kā tas reālais skaits varētu būt daudz lielāks. Nereti ir situācijas, ka cukurdiabēta konstatē nevis ģimenes ārsts un endokrinologs, bet to atrod acu ārsts, atrod kardioloģijas nodaļā, kad cilvēkam jau ir, nezinot par cukurslimību, jau ir radušās šīs diabēta komplikācijas. Acīm redzot par pazīmēm, Irūna, jūs sakat, atrod citu speciālitāšu ārsti, tas nozīmē par kaut kādiem simptomiem konkrēti? Tas nav runa par simptomiem, jo cilvēkam būt šīs pazīmes, es minēju jau, ka diabēts ir klusi piezogās, un viņam nav pazīmi ilgu laiku, bet, kad jau ir šīs diabēta komplikācijas, kuras var konstatēt speciālists, acu ārsts, apskatot acu dibenu, redz, ka izmaiņas asinsvados ir tieši tāds, kā rada cukurdiabēts. Vai cilvēks ar infarktu nonāk kardioloģijas nodaļā, viņam taisa profilaktiskas analīzes, tanī skaitā pārbauda cukuru un redzo, jo cukurs jau ir ļoti augsts. Un tas rāda, ka jau ļoti sen ir. Ja jūs sakat, ka diabēts ir klusa slimība, nemanāma slimība, tas nozīmē, ka patiesībā jau to konstatēt laikus var tikai veicot attiecīgas pārbaudes. Tad mēs esam par to, protams, runājuši, bet noteikti nebūs lieki atgādināt kārtējo reizi, kas būtu tā apzinīgi jādara paši. Un cik bieži? Es varbūt pirms gribu teikt, ka cilvēkam ir jānonāk līdz pārbaudēm. Un tāpēc mēs šī diabēta dienā, kas notiek Āgenskalna tirgu, tad runāsim par tiem faktoriem, par riska faktoriem, kādi faktori tad sekmē diabēta attīstību, lai cilvēks tā kā pats sevi novērtē, vai man ir risks saslimt, lai viņš apzina savu risku, tad iet lūk šīs pārbaudes, un pārbaude ir ļoti vienkārši, tas ir aiziet uz laboratoriju ar vai bez ģimenes ārsta nosūtījumu un pārbaudzīt šo glikozes līmeni asinīs, vai viņš ir paaugstināts, vai viņš ir normas robežās, tātad, ja tā var teikt, elementāri. Mēs arī šī pasākuma laikā cilvēkiem dosim iespēju katram tā kā izvērtēt savus riskus, mēs esam sagatavojuši speciāli tādu informatīvu lapiņu, un cilvēkiem ar riska faktoriem būs jau iespējams arī noteikt lūkšot savu glikozes līmeni asinīs, gan ar glikometru, tā ir tāda sijājoša metoda, ja tas varbūt nav tieši diagnostiski, bet tomēr jau šos pirmos soļus tā kā spērt. Jūs minat riska faktors jau vairākas reizes. Tos, es pieļauju, gan var iezīmēt atšķirībā no simptomiem, kuru daudz nav, bet kas ir tad pastiprināt tam riskam pakļautie cilvēki? Simptoms vai tie risks faktors, tad mēs aicinām katru paskatīt uz sevi, vai no malas, vai spogulī, un izvērtēt, vai man ir šie faktori. Un riska faktors tad ir palielināts svars, mazkustīgs dzīvesveids, vai sievietē grūtniecības laikā ir bijis tas saucamais grūtnieču diabēts, vai ģimenē pirmās pakāpes radiniekiem, tad vecākiem, māsām, brāļiem, kāds jau slimo ar otrā tipa diabētu. Un, protams, arī paaugstināts asinsspiediens un paaugstināt tauku līmenis asinīs. Pat tad, ja viņš tiek ārstēts tā kā un kontrolēts, ir riska faktori cukurdiabēta attīstībai. Bet tā nav tieši saikne ar to, ka tas ar garantiju būs saistīts ar diabētu? Teikšu tā, ka vairums šo riska faktoru, izņemot iedzimtību, radus mēs neizvēlamies, un, teiksim, arī gestācijas
diabēts nav tieši tā mūsu izvēle, bet pārējie riska faktori ir maināmi, mazināmi, un tie zināmā mērā ir atkarīgi no katra paša. Cik mēs esam aktīvi, kā mēs, teiksim, kādas ir mūsu maltītes, cik veselīgi mēs ēdam, vai mēs, nu, teiksim, sekojam savam asinsspiedienam, tauku līmenim asinīs, holesterīnam, to vārdu jau gandrīz katrs zina, ja? Vai mums ir kaitīgi ieradumi, tātad, nu, tas ir katra paša ziņā. Ir pirmā tipa cukura diabēts, kur ar profilaks īsti daudz neko nevar panākt, bet otrā jā. Tipa diabēts, tas gan ir tas, kur ļoti nozīmīgi ir profilaks, jūs jau minējāt, ēšana, dzīvesveids. Jā. Cik efektīvi tad tas iedarbojas? Nu, ja cilvēks, teiksim, cilvēkam ir riska faktori, varbūt ir jau tāda prediabēta stadija, tad sākot vairāk kustēties, pareizāk ēst, Normalizējot svaru, es varētu teikt, nu, lielākoties tātad ir iespējams nu, panākt zināmā mērā tādu nu, diabēta atkāpšanos. Ja, tātad, lai diabēts nav blakus, no priekšā viņš ir aiz muguras, vai mēs kādreiz sakam tādu remisiju ja, arī tam preddiabētam. Es varētu teikt, tu tas ir 100%. Tu 100%? Jā. Tas, nu, kā tu, teiksim, mēnesi vai divus veselīgāk paēdīšu, ja? Un pēc tam tad atbīdās uz cik ilgu laiku. Tad viņš atbīdās tieši uz to laiku, cik ilgi jūs ēdat veselīgi. Tas nozīmē, un cik ilgi jūs kustaties. Te nav runa par kaut kādu akciju, ja? Kad es lūk tagad no mēnesi, divus mēnešus, nu labi, trīs mēnešus. Ja? Šeit iet runa par dzīves stilu maiņu, ja? Kad lūk aktīvāk dzīvesveidu, veselīgu uzturnu, visu dzīvi, visu atlikušo dzīvi, ne tikai pašam, bet, protams, arī ģimenes. Pulkstens ir pusastoņi. Es pieļauju, ka vismaz daļa mūsu skatītāju šobrīd varbūt gatavojas ieturēt brokastis. Ko jūs ieteikt brokastīs baudīt, lai būtu tā veselīga? Pilngraudu produktus, tā varētu būt pilngraudu maize ar biespienu, ar kādiem dārziņiem virsū. Protams, cilvēku, kur mīl, tad tā ir rīt kafija vai tēja. Padomāt, vai ir vajadzīgs tēja un kafija saldināt tieši ar cukuru. Varbūt var izvēlēties kādu piena lāsu. Pielikt klāt. Atcerēties arī, kad augļi pieder pie veselīgu uzturu, ja tie netiek lietot pārāk daudz. Tātad divas augļas, viens, es domāju, brokastīs darētu. Cukurs, kurš ir augļos? Augļu cukurs ir fruktoze. Fruktoze tieši cukuru līmeni asinīs neietekmē. Tātad, ja, bet viņai citi varbūt nepārāk labvēlīgi nu, efekti ietekmē uz organismu, bet tikai gadījumos, ja tā tiek lietot pārāk daudz. Atkal atslēgas vārds kārtējoreiz mērenība, jā, droši vien, bet jā. Nu, jā, tas nozīmē, ja jums ir šobrīd sasmērēta baltmaize ar šokolādes sviestu, pameklējiet ko citu. Paldies par sarunu šorīt un tad lai diabēta dienas notikumos Agenskā un Tirgū piepildās viss, nu, tas jūsu tā programma minimum vismaz, ja sasniegt cilvēku. Jā, mēs cilvēks. Gribam lūk taisni šoreiz informēt un vairāk cilvēku, lai saprastu par šiem riska faktoriem un ka no tiem var un vajag izvairīt.